Lai arī apkures sezona Rēzeknē ir beigusies, atviegloti nopūsties pilsētas iedzīvotājiem būtu pāragri. Pieaugot siltumenerģijas tarifam, te ir 5 reizes, no 42 līdz 198 eiro par megavatstundu, rēzekniešiem jārēkinās ar to, ka vasaras periodā karstā ūdens kubikmetrs izmaksās aptuveni 16 eiro, savukārt cirkulācija no 30 līdz 35 eiro. Kas nozīmē, ka daudziem iedzīvotājiem karstais ūdens kļūs par luksusa pakalpojumu. Es taisni nezinu, man tagad esmu šoka stāvpī. Man vīram insults tagad, es kaut kādi nevaru neko rešīt pateikt. Nu pateikt īsti, ka mūsu māja nav ūdens. Nu, kaut kādi jau mēģinu, esmu dzīvot vajag. Seniori vien esam pensijas mūsu 41. Gada dzimušiem, es ļoti mazas. 320 pensijas zem iztikas minimuma dzīvojam. Arī tagad uz slimnīcu naudi nevajag, visu vajag. Par ūdens rēķiniem visi ir neapmierināti, ne tikai mūsu pilsētā. Kā var tā nodarīt pāri cilvēkiem? Kā mēs to visu varam apmaksāt? Viss būs dārgs, tad vēl ūdeni atslēgs. Un kurp mums doties? Kā tagad dzīvot? Bet boilers? Boilers vēl jāuzsilda, bet ja elektrība ir dārga, sildīsim ūdeni kaut vai divas reizes mēnesī nomazgāsimies. Vai nāksies taupīt? Jā, bet vai tad līdz šim mēs neesam taupījuši. Taupīsim, mazāk ēdīsim, ko lai dara. Samaksāsim, bet nezinu, kā ar visu pārējo, ko ēdīsim. Jums ir boilers? Nē, un vēl man ir paralizēts vīrs. Mums klāsies jautri. Sildīsim ūdeni spaiņos un kastroļos. Es uzskatu, ka tas ir neprāts. Mēs neko nevaram mainīt. Tā ir politika ārpus mums. Mēs šeit parunāsim un ar to arī viss beigsies. Cilvēki mocīsies. Nu, kurš var atļauties? Kurš? Ir sevišķi 90. Gadu pensionāri, vai viņš var atļauties maksāt tik dārgu maksu? Kā saka, valdība tik dāsna bija, ka tādas pensijas samaksāja, ka knapi var izdzīvot. Vienai atslēgt, to es pati varu atslēgt, bet tā teikt par cirkulāciju vēl jāmaksā. Nu? Nezinu, kas to var samaksāt. Bet jūs maksāsiet vai kaut kā? Nu, centīšos, lai nomazgāties, jā, citādi tautā rutīmā paugs. Pilnas boileri. Mums ir boilers, ir karsts ūdens. Bet kā jūs skatāties nākotnē? Vēl nezināms, kas būs ar apkuri. Vai uztraucaties? Jā, protams, ļoti uztraucamies. Budžetu plānojam jau tagad, lai tiktu galā. Bet ceram, ka tā nebūs vienmēr un neskars mūsu ilgu laiku. Nerunojot par tarifu. Te vapšē, as pensionēra, sanamu 285 eurā. Što ja magu? Ja magu? Ko es varu? Tagad varēju maksāt, nezinu. Esmu šokā. Mūsu māja neatslēgsies no karstā ūdens. Es nezinu, kas notiks tālāk. Jūs maksāsiet? Ja pavisam grūti būs atslēgšu. Varbūt jums ir boilers? Sildu. Kā tad agrāk mazgājās? Sildu ūdeni uz elektroplīts. Par cirkulāciju tāpat būs jāmaksā. Jā, skatīšos. Ja nepavilkšu, atslēgšu. Es esmu pensionāre un maz nodrošināta. Tā kā man izredzu nekādu nav. Bet jūsu mājā būs karsts ūdens? Vai? Nebūs. A kā jūs risināsiet šo jautājumu? Nekā. Užasā. Ot kā risināšu užasā. Par savu dzimteni, par saviem nostrādātiem gadiem tik daudz. Kā mēs tiksim galā, mums tagad arī nav viegli, jo ir mazas pensijas. Atteiksimies no karstā ūdens, reizi mēnesī kaut kur dosimies uz pirti. Lai mazinātu maksājumu slogu iedzīvotājiem, pašvaldība pieņēma lēmumu līdz 1. oktobrim atslēgt karstā ūdens padevi pilsētas centrā, kur apkure tiek nodrošināta ar gāzi, saglabājot tā pieejamību pareizos pilsētas rajonos, kur apkure notiek ar škeldu, piedāvājot alternatīvo tarifu 96 eiro par megavatstundu bez pievienotās vērtības. Un iedzīvotāji vairākums tagad šobrīd, nu, apmēram 70% par to, lai iet pēc tāda, nu, saudzīgākā varianta, jo cilvēkiem nenāksies vismaz vasaras perioda terēt milzīgu naudu par, nu, saņemot tikai karstu ūdeni. Nu, gandrīz 1900 maznodrošinātiem un trūcīgiem Rēzeknes pilsēta tikai 430 pretendē
uz mājokļu pabalstu. Nu, tas nav normāli. Un tad tas nozīmē, ka arī tad lielaka daļa no iedzīvotājiem paliek neaizsargāts. Rēzeknes pilsētas galva uzsver, ka pašlaik Krievijas gāze ir vienīga alternatīva lētiem energoresursiem. Savukārt alternatīva Krievijas gāzei varētu būt vietējie resursi – Latvijā ražotā koksne, kas tiek izmantota škeldei. Taču valdība ir jāizdomā mehānisms, kā ietekmēt koksnes cenu kāpumu, kas jau ir pieaugušas trīs reizes. Viens no tādiem piedāvājumiem no Rēzeknes, ja gribat, ir, piemēram, valsts mežiem uzdot, izdalīt nu, mežu platības noteiktas pašvaldībām pēc vajadzībām. Ja? Un pašvaldības jau pasūta šo platību izstrādē nu, kompānijām privātiem, tur, nu, konkursa kārtība, bet tas dos iespēju mums vismaz tas cenas, ka teikt, lai viņi nepieaugtu. Mēs šo gadu nu, noteikti neizdzīvosim bez Krievijas gazas, un tāpēc godīgi vajag par to pateikt. Ja? Jo nu, es sapratu, ka vēlēšanas, es sapratu, ka tas ir ļoti nepopulārs lēmums priekš Eiropas, bet tas var būt ļoti populārs lēmums priekš Latvijas iedzīvotājiem. Pašlaik viens no galvenajiem pašvaldības mērķiem nepieļaut siltumapgādes uzņēmuma Rēzeknes siltumtīkļu bankrotu. Pauš Rēzeknes mērs uzsverot, ka valdībai jārot energoresursu problēmas risinājums pēc iespējas ātrāk.